Ciao visiem, te ir DJ Q un gribu uzaicināt visus savus sociālos un nesociālos dzīvos draugus uz savu balīti 15. datumā Naks barā Spot Café, kas atrodas Jaunajā 11, kā jau es zinu, uz Big Deal pasākumu, kur es spēlēšu otro reizi un būs masīva balīte jau šosēdien. Gaidu visus ciemos un bez liekiem komentāriem, tad 15. datums, augusts, Spot Cafe, DJ Q, gaidu tevi. So I fucked your bitch, you fat motherfucker. Westside, bad boy killers, you know who the realest is, niggas, we bringin' to you.